katru ceturtdienu pēc 2013. klausieties raidījumu Mazākumtautības. Interesanti un iedvesmojoši veiksmes stāsti par cilvēkiem no citām valstīm, kuri Latviju uzskata par savām mājām. Intervijas, diskusijas, aptaujas, tas viss tiešajā ēterā. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Mazākumtautības katru ceturtdienu pēc 2013. Projekta finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Mazākumtautības saturu atbild CIRNR LTD. Labdien! Programma Mazākumtautības, kā vienmēr, ceturtdienas ar Artjoms Lipins, Oļegs Pekas studijā, mūsu skaņu režisors Rodions Zoutarovs. Jā, un šodien mūsu studija ļoti interesanta viesas. Jā. Mihaila Čehova, Krievu teatri aktrise, Ekaterina Fralova, labdien. Labdien. Jā, mūsu tavaruņi nav mainījušies, 67-212-93-9, zvaniet lūdzu un uzdodiet savus jautājumus, ja tādi ir. Jā, nu varbūt mēs sāksim, kā vienmēr, ar tradicionālo jau tādu jautājumu. Ģimenes vēsture, jūs dzimusiet Rīgā, bet varbūt, nu kā jūsu ģimene atbraucat? Jā. Jā, es esmu dzimusi Rīgā, un mana māte arī ir dzimusi Rīgā, bet tētis un tēta ģimene, tēva ģimene ir no Krievijas ir atbraukuši. Bet, nu jā, es esmu tā kā dzimusi šeit, jo mamma un tētis tā kā satikas un viss tā notika. Viņi jums satikas šeit, viņi skolā, jā, viņi kopā mācījās skolā un tā arī sanāca, bet nu jā, un mamma arī visi radinieki ir no Latvijas, bet Rezeknē viņam ir tāds, nu, nevisam ciemats, bet kā pareizi pateikt latviski, nu tad mājiņa vai kā, radiniekiem ir bija. Tagad es nezinu, kā. Nu jā, un tētis, tēva ģimene ir atbraukusi no Krievijas. Tajā laikā mans vectēvs, kā es zinu, nu, viņš bija tā kā, ne, karvirs vai? Kā? Nu, soldāts. Vajenni. Jā, jā. Nu jā, tāpēc arī. Armijas cilvēks. Jā. Tad, un jūsu tēvs bija pavisam maziņš, kad viņš atbrauc uz Latviju? Jā. Bet viņam varētu teikt, kā tevi arī, nu, viņš jau izauga šeit. Protams, jā, protams. Un visi mani radinieki, ļoti smieklīgi, visi gan mammas radinieki, gan papas, viņi strādā, tad zeķu fabrika Aurora bija. Nu, tagad jau, mēs nezinu, ir vai nē, bet agrāk bija. Un mēs tur blakus dzīvojām, un tur bija tāds Cietsara sīla, saucās, man liekas, jā. Un tur visi tie cilvēki, viņi strādāja fabrikā. To es atceros no bērnības, tāpēc, ka fabrika vienkārši pret logiem stāvēja un vienmēr jā, nu tā. Bet latviešu valodu jūs mācieties skolā, jā. No sākuma skolā, protams, ka visi mēs. Un pēc 12. klases es aizbraucu mācīties uz Krieviju. 4 gadus jūs? Uz Sankt Peterburgu, jā. Uz Teatrālā akadēmiju es aizbraucu, un tur bija tā lieta, ka nebija prakses runāt latviski, un 4 gadus nebija ar ko, un tā kā es mācījos, un kad es vienkārši atceros tādus brīžus, kad es biju atpakaļ, nu, piemēram, brīvdienas bija vai kas, pēc pusgada vai pēc gada, es tā domāju, ok, es visu saprotu, ko cilvēki runā, bet es kā suns nevaru, nu, man bija tas barjeras, es nevarēju, nu, runāt, man liekas, ka es runāju ļoti slikti un ar kļūdām, un es labāk tad, nu, paklusēšu, un, nu, tā bija pēc 4 gadiem, kad es atbraucu atpakaļ. Bet Krievija, jūs braucat no Latvijas, un Krievu cilvēki, jūs... Vai viņi jūta, ka jūs esat no Latvijas, jo... Viņi zināja, ka es esmu no Latvijas. Kāds akcents... Vienkārši dažkārt ir tā, ka tu runā ar cilvēkiem no Krievijas, un viņi pat tavu Krievu valodu dzird, ka tu esi no Latvijas. Jā, tā bija arī. Īpaši pēc vasaras, kad kādus 2 mēnešus es biju šeit, un pēc tam es braucu atpakaļ uz Krieviju, mani kursi biedri saka, kas tev ir? Kāpēc tu tā kā...
Aksans? Līdzskaņas, nē, patskaņi, līdzskaņi. Nu kā, mums ir, latviešu valoda ir garumzīmes, un tad nu, cita melodika. Un mēs tā kā ar savu ausi vienmēr ķēram to melodiku, un tāpēc likas, ka mēs tā kā, mazliet tas stiepjām. Bet vai kursa pedagogi un režisori, viņi to izmantoja, vai, vai otrādi medzināja no tā? Nu, neviens, vienkārši pēc mēneša es atkal runāju. Nu, es to nedzirdēju vispār, nu tā kā. Es to nedzirdēju, bet ne, neviens to neizmantoja, bet dažreiz varbūt bija kaut kādas etīdes, kur es to izmantoju, ziniet, tā, kad man, no Latvijas arī bija tur cilvēki, kuri mācījās manā akadēmijā, un kad mēs negribējām, lai mūsu saprastu citi, nu, piemēram, tramvajā vai kaut kādā kurā veikalā vai kaut kur, nu, nezinu, es tagad nevaru tā kā precīzi atcerēties. Mēs sākam, jā, mēs sākam runāt latviski, nu, viens ar otru, un viņš teica, jūs varat beigt to darīt, mēs nesaprotam, ar ko es, nu, tā kā mēs speciāli to darām, jā, tas bija ļoti tā kā, labi. Bet es vienkārši domāju par to, ka dažkārt nu, vairākie režisori vai pedagogi, viņi varētu nepatīkt kaut kāda speciāla tur izruna, un viņi mēģinātu to izmainīt, ziniet, kā ir tur. Nu tā klasiska, kā no Ukrainas atbrauc un saka G, nevis G. Un nu ir, bet ir arī, ka krieviem ir visādi tie nu, dialekti. Mm-hmm. Nu, piemēram, nu jā, no Ukrainas, no Baltkrievijas, da, nu visādas A, piemēram, pumāda, nevis pamāda, bet pumāda, nu daži runā. Bet, nu, tā ir, nu, un tāpēc mēs mācījāmies tur, un skatuves runas pedagogi, viņi tā kā nu, mēģināja, mēģināja to, ok, spravīt. uzlabot, jā, uzlabot, jā. Bet pēc tam... Bet man nebija tāda problēma. Ā, tad nē, jūs, nē, nē. Man... jūs latviešu akcents, viņš netraucēja nevienu. Nu, man es nedomāju, ka man ir latviešu akcents, es tad vienkārši tāda melodika, nu, nu ar kuru mēs dzīvojam, kuru mēs vienmēr dzirdam, un tas ir labi, mēs atšķiramies. Ir arī tā kā mums intonācijas arī valodas ir nedaudz dažādas, kā protams. Mēs ejam, vai tās arī netraucē? Kā... Nu nē, protams, krievu intonācija viņa iet uz leju, jā, tieši un tā. Latviešu intonācija iet uz augšu. Un, nu nē, man vispār netraucē. A? Es nevaru pateikt par citiem cilvēkiem, bet nu nē. Bet pēc tam jūs atbraucat atpakaļ uz Latviju? Jā, nebija tādas domas atstāt, palikt tur Krievijai vai? Nu, protams, bija domas, tāpēc, ka, kad tu mācies nu, Peterburgā, un tev gribas strādāt teātrī, pirmkārt. Jā. Nu, katram cilvēkam gribas strādāt par to, par ko tu esi mācījies. Jā. Un, protams, bija, nu, pat man paņēma uz vienu teātri Maskavā, bet tur bija tādi apstākļi, ka es vienkārši nevarēju tur palikt. Un es atgriežos, un tagad es esmu ļoti apmierināta, ka es esmu šeit, ka es dzīvoju šeit, ka es strādāju savā teātrī, un vispār man nav nekādu. Oj, kāpēc es nepaliku? Nē. Un nav vēlošanas tur pamēģināt? Aizbraukt? Jā. Nu, nē. Man tagad visa mana dzīve ir šeit, un es, nē, man negribas tagad nekur braukt. Bet aktierus no Latvijas un Lietuvas, un vai uzaicināja varbūt uz kaut kādiem krievu seriāliem vai kaut kādiem projektiem? Jūs domājat Krievijā? Jā, jā. Nu jā, man, jā, nu jā, nu, jūs var... Ingeborga Dapkunaita. Nē, okay. Es domāju, ka jūs dzīvojat šeit, bet jūs varat varbūt filmēties, jā. Pirmkārt, pirms... Ok, visas tās briesmīgas situācijas ar Covid un ar visu to. Šeit ļoti daudz filmēja filmas un seriāls. No Krievijas atbrauca grupas un filmēja. Un es pat, man bija tāda pieredze filmēties pie ļoti, ļoti pazīstamu tā kā režisora Konstantina Huģakova ar kopā ar Aļonu Babienko. Un es pat ieslēdzu televizoru nesen, kad ir divas nedēļas atpakaļ, un vienkārši es un redzu sevi, un tas bija ļoti tā kā nejauši. Un, nu jā, viņi, protams, kad viņi filmē šeit, un okay, nu tad piemēram Kirils Zaicevs no mūsu teatra, un, nu, protams, ka viņš arī bija no Krievijas tā kā sākumā, bet viņš šeit ir mācījies kopā ar mūsu aktieriem jauniem, kuri tagad ir jaunie aktieri. Un viņš tagad aizbrauca uz Krieviju un paveicas viņam tāds, wow, tāda filma pazīstam, kuru visi zina. No Dvižeņie vierhi. Dvižeņie vierhi, jā, nu, okay, tā arī.
Vai ir kaut kāda atšķirība, vai jūs jūtat starp aktieriem, kuri mācījās Krievijā, un aktieriem, kuri mācījās Latvijā, kaut kāda tur dažādas skolas? Vai nav pamanams? Pateikt, man liekas, ka nu, es nevaru pateikt. Varbūt kaut kāda cita brīvība ir tiem studentiem, kuri mācās šeit. Es domāju, man grūti paskaidrot. Tā kā vairāk, kā to pateikt, mums bija ļoti tāda stingra disciplīna. Nu, tur, kad es, bet es arī mācījos jau sen, 20 gadus atpakaļ, tas jau ir sen. Un viss mainās, un pedagoģi mainās, bet nu, Stanislavski ar Čehovu viņi paliks uz mūžu. Tāpēc nē, es nevaru pateikt, ka ir kaut kāda super mega atšķirība. Vienkārši, pat kad mēs mācījāmies Krievijā un no Amerikas vai no Finlandijas atbrauc nu, tā kā studentu uz praksi vai kā pateikt, nu, pamācīties mazliet kopā ar mums, mēs jau redzējām, ka viņi ir brīvāki nekā mēs bijām. Viņi ir brīvāki, viņi nebaidās iziet uz skatuvi un izdarīt kaut ko nepareizi. Mm. Es tagad runāju par savu kursu un tieši par sevi vairāk. Un mēs skatījāmies uz viņu, bāc, kā viņi to var darīt? Un tā brīvība viņa palīdz. Viņa tiešām palīdz, ka tu nebaidies izdarīt kaut ko nepareizi, kaut ko slikti kaut ko nospēlēt, nepareizi pateikt. Viņiem ir kaut kāda cita tā nu, brīvība. Un šeit Latvijā mūsu studentiem tā brīvība, man liekas, kā arī ir. Un kad jūs spēlējat kopā ar tādu cilvēku skatos, vai vairāk ne pat kā spēlējat, bet kad jūs vēl mēģināt, tas arī ir palīdz laikam, ka jūsu partneris viņš vairāk ko... Es nevaru pateikt. Es vienkārši runāju par to, ko es esmu piedzīvojis, ko es esmu pati redzējusi, kad es esmu mācījusies. Tagad es neredzu nekādu atšķirību. Nē, es tagad nesaudzinot dažas skolas, vienkārši, kad jums pretī ir aktieris, kurš ir gatavs improvizēt, kurš ir gatavs kaut ko mēģināt, jums paša laikam ir vieglāk ar to, vai tieši otrādi, jūs nezināt, ko gaidīt. Un tad, Nu, nē, tas ir interesanti, kad nu, ka daudz partneris prot, es par labu improvizāciju. Nu, protams, jā. Es par labu improvizāciju. Nu, man liekas, ka tā. Tāpēc, ka mēs nodarbojamies ar tādu dzīvu lietu, ka improvizācija dažreiz pat palīdz. Bet v rāmkach. Rāmjos kaut kā. Nu, es rāmjos, bet nu, ar gaumi. Okay, tā var pateikt. Bet Latvijā jūs spēlējat latviešu seriālu Uguns Grēks. Varbūt jūs varat pastāstīt par to pieredzi? Jā, kad es atgriežos, ok. Sorry, es pandemijas laika neesmu daudz runājis latviski. Atgriežos no Krievijas, es jau pateicu, ka man bija grūti, grūti runāt. Jā. Un kad man uzaicināja uz seriālu, es pat atceros, kad es lūdzu savus kolēģus runāt ar mani, vienmēr runāt ar mani latviski. Un tas man ļoti palīdzēja. Un no sākuma bija tā, ka es sēdēju ar to tekstu un ļoti uzmanīgi es mācījos un prasīju, lai man atsūta to tekstu, es mācījos, kā pareizi visu to pateikt. Un pēc tam ar laiku, ka es uzzināju pēc tam, kad beidzās jau Uguns Grēks, ka es astoņus gadus filmējos. Nu, okay, bija pārtraukumi, dažreiz lielie tie pārtraukumi filmēšanas gaitā, bet kopumā tas bija 8 gadi. Un pēc tam, pēc 2-3 gadiem, es jau tā kā varēju izlasīt tos tekstus. Un es jūtu, ka es varu arī ar saviem vārdiem pateikt kaut ko, piemēram, improvizēt. Un, ja tieši to es arī gribu jautāt. Jā, tā arī bija, bet pēc kaut kādā, nu, gandrīz ilga laika. Nu, tāpēc, kad partneri arī bija forši, Ģirds Ķesteris un Zāne daudz, nu, visi tie cilvēki, un, kuri prot un māk improvizēt savā valodā dzimtajā. Un tad es arī tā kā mēģināju kaut ko. Nu, taču bez citā valoda, kas nav dzimta, ir daudz sarežģītāk vispār kaut kopā, vai tā arī pat iemācoties, tas ir, tu ir jūties nesavādā nu, nedaudz. Ir grūti, bet tas pāriet ar laiku, man liekas. Man bija arī viena izrāde, kura nebija viena, man bija vairākas izrādes, kur es spēlēju latviski. Un tā pirma izrāde, Jūras roza, saucās Dirty Deal teātrī, bija pirma izrāde latviski. Un es atceros, kad
Jānis Siliņš man pēc tam pateica, jā, viss forši, bet es redzu, ka tu domā krieviski. viss, jā, tu runā, viss ok, bet es, man liekas, ka tu domā tomēr krieviski. Okay, protams, ka es domāju krieviski. Tad vajag paiet mazliet laikam, lai es, jā, pēc tam bija brīži, kad es sāku domāt, es nevarēju saprast, kurā valodā es domāju. Es domāju, kad izrāda iet, tā kā, kad tu esi iekšā tur uz skatuves, nu, tad bija ļoti smieklīgi, tad nu, bija viss labi, bet es redzu, ka tu domā krievi. nu jā, un pēc tam bija ar Kārļa Krumiņu izrādes arī latviski, un jā, man tas ļoti patīk. Bet es domāju, ka tas ir ne tikai valodas jautājums, bet kultūras jautājums, no tā starpība priekš aktīriem no krīvu teatriem un latviešu teatriem, tāpēc, ka nu, tur ir dažādas literatūras, mākslas, kultūras, tāds bagāži. Nu, jā, ir, bet nu, kā mēs arī spēlējam, nu, latviešu lūgus mūsu teatrī arī iet un bija un būs. Un latviešu teatros arī viņi spēlē Ostrovski un Čehovu, mūsu krievu klasiku visu. Piemēram, Indrāne mums bija vienkārši nenormāli brīnišķīgi izrāde. Nu, es atceros, Elmar Senkovs uztaisīja ar Leonīdu Lencu galvenai lomā. Un mēs pat dabūjam to Blaumaņa. Es baidos nepareizi pateikt par to balvu. Blaumaņa balva. Laikam es, ok. Un jā, latviešiem ir brīnišķīgas lūgas, brīnišķīgi autori. Tāpēc pārtulkot, protams, mēs spēlējam krieviski. bet tā bija, es nezinu, jūs redzēt vai nē, bet tas bija, tā bija ļoti laba. Bet vai jums bija kaut kādas atsauksmes varbūt no latviešiem, no latviešu kultūras pārstāvjiem, kuri redzēja lūgu jūsu? Protams, visa kritika, visi kritiķi viņi bija. Ka tas ir kaut kāds cits skatiens vai jauns skatiens? Vai katrā izrāda ir cits skatiens. Nu jā, protams, jā. Bet, režisors, katrs režisors, viņam ir savs skats uz visu. Tāpēc nu, nevar pateikt, oj, viņš ir latvietis, tāpēc viņš uztaisīja tā, viņš ir krievs. Nē, man liekas, ka tas atkarīgs no režisora, no viņa, kā viņš skatās uz pasauli vispār. Jā, bet par jūsu raksta latviešu presē, un kad vakar pie mums bija tāda Ieva Romanova, Latvijas kinematografijas savienības prezidente, un viņa teica, nu, ka viņa uzaicināja uz Lielo Kristapu visus mūsu klausītājus, un nu, viņas doma bija tāda, ka dažādi krievu runājuši cilvēki neinteresējas par latviešu filmām, ļoti maz viņi redzē par, tagad vajadzētu obligāti ierakstīties, tur ir saraksts, translācija, jā, un tur ļoti maz ir, krievu uzvārdu, jā. Ko es varu patrāt? Jūtat no savas puses, ka ir tāda atšķirība, ka krievu cilvēki viņi iet uz teatru, krievu runājuši cilvēki viņi iet uz teatru, tad viņi izvēlas Čehova teatri vai Osu, un latviešu runājuši viņi iet uz jauno teatri, uz Daivas. Zini, nē, pie mums ļoti daudz latviešu ir pie mums. Pat stāsta mani draugi, viņi saka, ka kuri, piemēram, apmeklēja kaut kādu izrādi, un tur bufetē vai kaut kur foajē, viņi saka, ka mēs vienmēr dzirdam latviešu runu, nu, tā kā cilvēki runā latviski, un man liekas, ka latviešu publika iet uz krievu teatri, un Krievijā arī iet uz latviešu teatriem. Man liekas, ka tā integrācija jau notiek, un tas ir labi, un tas ir labi, ļoti labi. Man varbūt, man noteikti nepietika tos teatrālas pieredzes, es diemžēl netik bieži esmu bijis, bet ir kaut kāda, es nezinu, varbūt jau bijusi lūga vai ideja tādai lūgai vai tādai izrādei, kur krievu un latviešu valodas tiks izmantoti vienādi. Ka tur, piemēram, ir krievvalodīgais varonis un latviešu valodas varonis. Un tad viņi savstarpēji komunicēja, viens runa krīviski, otrs latviski. Kaut kā tā starp valodu izrāde. Man grūti tak uzreiz tak atcerēties.
Vienkārši kaut varbūt kā ideja? Vai, protams, ka ir. Es domāju, ka ir. Es pat lasīju, ka... Nē, ir pat, pat es spēlēju to bērnu izrādi ar, pie Kārļa Krūmiņa. Mm-hmm. Es biju tā krievu meitene. Nu, tam nu, viens, protams, nedomāju, ka... Es vienkārši runāju latviski un... Tur pat bija tāds humors, ka dažus vārdus es varēju pateikt krieviski un tas ļoti, nu, tā kā... Mm-hmm. Bija apspēlēts. Un, protams, ka ir. Protams, ka ir. Vajag vienkārši... Zināt, bieži... no kvadrifrona, man liekas, bija izrāde, ļoti talentīga komanda, nu, jūs taču zinat. Uh-huh. Man liekas, tur Igors Nazarenko no Musējiem bija, es baidos atkal kļūdīties, tāpēc, ka es mazliet izkritu, man bija tāds gads, ka es mazliet izkritu no konteksta, no, konteksta, no sociālas dzīves, jā, es ar bērnu biju, tāpēc man nebija vienkārši laika, es mēģināju kaut ko tur klausīties un skatīties, bet diemžēl tā īpaši nebija laika. Bet man liekas, ka jā, ir kvadrifronam ir kaut kāda izrāde par, tieši par to. Es baidos pateikt precīzi, bet Igors Nazarenko no mūsu teātra un Jānis Kronis, kuru es zinu, latviešu aktieris labs, viņi tur spēlēja kopā. Vairāk nevaru pateikt. Bet bieži aktieri no krievu un latviešu teatriem spēlēja vienas skatuvē un vienas izrādes. Nu ir, jā, protams, jā, pat pie mums tagad ir, nu, ok, Indrāni, Kārlis Krūmiņš bija pie mums, viņš spēlēja, tag bija, Nebaidos Virģiniju Vulfu, ok. Es nebaidos no Virģinijas Vulfas. Mums divas izrādes bija. Viena bija latviski, otra bija krieviski. Bet Lilita Ozoliņa spēlēja gan tur, gan tur. Un tas tāds jārki primjer. Nu, tagad ir jūras vējš pie mums teatrī. Tur arī spēlē latviešu aktieri. Tā kā tas ir normāla prakse. Bet vispār liekas, ka mūsdienu pasaule, un tā skaitā arī teatrī, un kā vispār mākslo, ka pasaule kļūst mazāka, jo mums tagad ir internets, un ir iespēja izmantot arī tur angļu valodas kultūru, franču valodas kultūru, tur amerikāņu teatri, un to visu integrēt kopā kaut kā ar to savā, katram režisoram ir savs skatījums, jau nav tādu mums skolu vairāk. Nevar pateikt, ka ir krievu teatris, ir franču teatris, un ka viņi principiāli atšķiras. Tomēr katrs ņem kaut ko no pasaules kultūras. Nu, laikam tā arī ir, viss attīstās, bet es vēl varu vēlreiz pateikt, ka tas Staņislavska un Čehova sistēmas, un tas ir tas pamats, un pēc tam viss tā kā, protams, ka viss atšķiras, un ir tādas izrādes, ir tādas, ir tādas, ir tādas. Nu, vispār tagad ir ļoti, katrai gaumē ir savs piedāvājums. Un tas ir arī labi, ka katrs cilvēks var atrast to, ko viņam patīk. Nu, vienam patīk šitā, otram patīk šis teatris, otram patīk šis teatris. Musicals, vai kā, muzikāls izrādes, dramatiskas izrādes. Nu, tas vai kāds specifisks režisors? Ok, jā, nu, tas ir atkarīgs no cilvēku gaumēm. Un ļoti tagad... Raznābrāznī. Daudzveidīgs, jā. Nu, es dažreiz vienkārši izkrīt ārā no galvas kaut kāds vārds un nevar ilgi laiku darēt uz to, lai atcerēties. Nu, jā, ir viegli vienkārši pateikt to vienu vārdu. Es domāju, ka viss sapratīs. Jā, cerams. Kādreiz jūs mācījāties akadēmijas kultūras, bet pēc tam jūs arī vadat tur kursu. Jā, es mācījos, es pabeidzu mūsu kultūras akadēmijas, pabeidzu maģistratūru kā skatuves runas pedagogs. Un, jā, un Mihails Gruzdovs, paldies viņam, viņš man uzaicināja uz savu kursu, uz pirmo kursu. Lai es nu, kā, nodarbotos ar studentiem, ar elpošanas treniņiem. Vienmēr tas smieklīgi sanāk, ka, ko tu dari tur kultūras akadēmijas? Nu, es tā kā skatuves runu pasniedzu, visu tā kā, tu? Nē, protams, protams, nē, es vienkārši tā kā, tas elpošanas treniņi, viņi nu, ir vienādi, gan krievu, gan latviešu, gan franču, gan vācu aktieriem. Tā kā vienkārši tas ir elpošanas treniņi, kuri palīdz mums pareiz elpot un skaļāk runāt, un nu, es labi, es par to tagad ilgi nestāstīšu. Nu, tā kā es nemācu cilvēkus, kā pareiz runāt, tāpēc, ka es nevaru, tāpēc, ka man ir cita dzimtā valoda. Bet kāpēc? Bet, nu, kā,
Jo, nu, es domāju, ka valdas, protams, ir dažādas, jā, bet to, nu, tā nē, tehnika... Nu kā, nu kā, nē, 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 nu, nu tāpēc, ka balss stādīšana. Nu, par to es arī runāju, par elpošanu, balss stādīšanu, okay, bet nevairāk. Es, mm-hmm. es pati nepareizi izrunāju, piemēram, kaut kādus burtus latviski. Nu, kā es varu mocīt cilvēku? Nu, man pašai jābūt atbildīgai par sevi un domāt, es daru to, par ko es esmu pārliecināta. Par to, kā es runāju latviski, es neesmu pārliecināta točni. tāpēc nē, tur ir brīnišķīgi pedagoģi, arī Zana Daudziņu, Aina Matīsa, un kuri vienkārši to dara brīnišķīgi. Bet es daru to, ko es māku. Elpošu, nezinu. es ceru, ka tas, ko es darīju ar viņiem, viņam varbūt palīdzēja. Bet, nu. Kā reagies? Tu studenti, mm? Kā reagēja studenti, kā bija, jā. es jokoju. Nu kā, nu, man bija satraukums, tāpēc, ka es, ka kāds esmu, nu es tikai nejūtu sevi, nu, par pedagogu, viņi visi tādi ir, es tā atnācu un, nē, viss bija ļoti labi, bet man bija no sākuma grūti viņiem paskaidrot kaut kādus terminus. Jā. Terminus? Jā, terminus, jā. Arēļ. Nu, kurus krieviski es zinu, bet latviski tā kā izskaidrot, kā to pareizi jādara. Nu, pēc tām viss okay bija. Mēs sapratām vienu. Nu, un jebkurā kursa ir cilvēks, kurš tomēr saprot krievu valodu. Un ja es, piemēram, arī nevaru atrast pareizu vārdu, es saku krievu, un tad viņš pārtulko citiem, ko es gribēju pateikt. Jā, un viņi visi ir tad forši, un tāda enerģija laba, un kad tu ej pie viņiem, tā kā tu pēc tām esi tāds mazliet ar citu enerģiju. Nu, un tas ir labi. Jā, es vienmēr sāku to frāzi, tas ir labi. Nu, tā, jo tas ir labi. Bet ja mēs paskatāmies jau tagad, nu, vispārīgi, vai jūs pamaniet kaut kādu progresu Latvijas teatrā kultūrā, kā tāda? Nu, kā cilvēki vairāk saka iet, nu, pa to laiku, kā jūs strādājat teatrī, ka viņi vairāk dzīvāk tu izprast, vai tomēr, nu, kā bija, tā arī bija un kaut kādas nu, atšķirības lielas nav? Es vienkārši zinu, jā, ir... Labs produkts, laba izrāde, tad cilvēki ies. Un tas nu, nav nekādas atšķirības, vai tā ir komēdija, vai tragēdija, vai tā ir muzikālis. Vienkārši nezinu, pie mums, es nevaru pateikt, pie mums vienmēr tā kā ir, no. bija. Fuj, diemžēl, gandrīz pilnas zāles. Nu, protams, ir izrādes, uz kuriem, piemēram, tā Graņonka. Jā, tas ir vien fenomens kaut kāds notika. Pat Selmars pats, viņš, es nevaru saprast, nu, ko mēs tādu esam izdarījuši, ka nu, mēs jau 150 reizes nospēlējam. Un tas bija jau sen, gadu atpakaļ, 150, vairāk vēl. Un cilvēki nāk, un viņi grib redzēt. Man liekas, ka es varu saprast, kāpēc. Tāpēc, ka tur ir improvizācija. Mm-hmm. Viss balstās uz tās improvizācijas. Protams, ir tie punktiņi, sākums, kulminācija un no, beigās, bet pārsvarā tur ir tā kā... Varat redzēt tādā, to dažādas to dzīvo, reizes. Nu, to, nu jā, to dzīvo momentu uzreiz. Es tā domāju, es nezinu. Jā, bet es nevaru pateikt, ka vau, agrāk bija tā un tagad mēs tā kā kaut kādā progresā esam. Nu, nu man liekas, ka... Vienmēr visi cilvēki attīstās, un kultūra attīstās, un aktieri attīstās, un reši, bet viss tas mainās, un, bet publika, viņi iet uz teātri, un tas ir prieks. Tas ir prieks, un es domāju, ka, okay, tu vari paskatīties kino datorā vai ne, kino teātrī, bet nekas, man liekas, ne kino, viņi nevar aizvietot teātri un to enerģiju, kurā, ar kuru mēs dālamies un skatītāji mums atdot to enerģiju atpakaļ. Un tas ir dzīves moments. Tu nevari dabūt to enerģiju, kad tu skaties kino. No. Un es ceru, tāpēc teatris dzīvo tik ilgi un vēl dzīvos. Un arī teatra ieraksti arī nav tas pats, protams. Man liekas, ka nē. Protams, ka tu vari noskatīties, nu tagad pat bija ļoti daudz jā, variantu, ļoti daudz iespējas. Jā, skatīties jā, tos online vai kā. Jā, es arī skatījos operu. Online kinoteātri, tas bija arī tas ļoti iespaidīgi, mm-hmm. bet es labprāt sēdētu zālē. Jā, protams. Es labprāt sēdētu zālē, un tāpēc arī no vienas puses man
ja es zinu, ka es to izredu nekad vairs nevaru noskatīties klātienē, es, protams, varu atvērt un kaut kādas vecas izrādes, kuras bija tā, tad noskatīties. Bet, ja tā izrāde iet, un viņa ir dzīva, un viņa tagad iet teātrī, labāk iet uz teātrī. Nu, jā, bet, protams, tad ir iespēja. Nu, jā. Un tā ir tā dzīva enerģija. Nu, jūs varat iedomāties, ok, tā bija viena izrāde, kuru nofilmēja. Jā. Tā bija viena izrāde, kuru nofilmēja. Un tā viena izrāde varēja būt labāka vai sliktāka. Mm-hmm. Nu, tā kā, ok, to aktēri tikai saprot, labāka vai sliktāka. Tā ir viena. Bet katra izrāde, katru reizi, viņa, protams, ka nemainās super, bet viņa ir tā kā attīstās, un viņa katra ir... Citādāk. Savādāk. Īpaša, es vēl tā kā īpaša patē. Jā. Un tāpēc, ka kat... Jā. Ļoti. Jā, es vēl gribu jūs pajautāt, mums vēl ir laiks. Es tieši man liekas, ka Krievu teatris, to tā bija ideja ar to Zoom izrādi, kad aktieri atrādās dažādas vietas un viens ar otru pa Zoomu. Un tas jau ir nedaudz citādāks, jo kā jums liekas tieši par to dzīvo enerģiju runājot, cik tas ir teatris un cik tā jau ir kaut kāds performance vai pat filma vai kaut kas citādāks? Savādāks? Tas grūts, jā. To visu, man liekas, ka, nu, tā, eta napravlēņa. Tas virziens. Virziens, jā. Viņš saka, tā kā attīstīties vairāk, kad sākas tā pandēmija. Jā, jā, no, ļoti daudz izrādes bija Zoomā uztaisītas. Nu, vienkārši katrā bija savā veidā uztaisīta, okay, ieraksts vai nu dzīva izrāde. Tā bija dzīva izrāde. Jā, jā, un, protams, es nezinu, es tur nebiju aizņemta, bet mani kolēģi, viņi sēdēja tiešām dažādās telpās un tas ir dzīves moments, jā, nu, tāpēc, ka, piemēram, tajā momentā tev var, tu nezini, kas būs ar datoru, tu nezini, var vienkārši internets pasūst un viss, un tā kā, tas ir dzīves moments, protams, tas ir teātris, manuprāt, tas ir teātris. Vai jūsu kolēģi jums teica, kā viņi redzēja, kā viņam bija spēlēt, tā ir šādā veidā? Tā kā, neprivyčna. Ну, но непривычно это всем. Es arī piedalījos vienā izrādē Irānas konferences arī Zoomā. Elmars Senko staisīja. Tas arī bija kaut kā divaini. Mēs uztaisījām izrādi sēžot mājās, katrs pie sevis. Un pēc tam, kad visu kopā to salika, un tā bija tiešām izrāde. Un man jāprast, tas ir teatris. Nu, man liekas, ka tas ir teatris, tāpēc, ka tik un tā mēs nu, telojam. Nevis, jā, sēdēju es, aktrisi Jekaterina Frolova, bet es teloju tādu sievieti. Jā. Un tas ir teatris, bet cits teatris. Man labāk, protams, nu, tā kā patiek, ka partneris ir šeit, blakus man, un mēs maināmies ar enerģiju. Bet... Es tieši gribēju, tad, kā tas ir iespējams ar partneri sastrādāties? Tas ir iespējams, cits veids. Tas ir cits veids, un mēs tā kā tagad attistamies arī kaut kur tur, nevis, nu, vēl kā kādā atvitvļieņa. Jā, jā. No, es ceru, ka viss būs viss norisināsies labi. Viss norisināsies ar mūsu tagadēju situāciju, un mēs vienkārši visā atgriezīsimies uz teātri un sāksim strādāt bet tagad visi kopā. Covid dēļ visi... Teātris ir slēgts, pagaidām līdz 6. Decembrim. Nu, tālāk redzēsim, kas būs. Jā, bet nu, cerēsim tiešām, ka viss būs labi un šādas... Protams, visiem veseli. Galvenais, lai visi būtu veseli. Jā, es visam novēlu veselību un tas ir vissvarīgākais, kas var būt. Šādas notis laikam arī pabeigsim mūsu sarunu, diemžēl laiks ir izcēsējies. Programma Mazgumtautībos mums šodien viesos ir vīze Mihaila Čehova, Rīgas Krieva teatra aktrise Jekaterina Frolova, Artjoms Lipins, Oleks Pekarodi un Zoltarievs. Paldies, ka klausieties. Paldies. Katru ceturtdienu pēc 13:00 klausieties raidījumu Mazākumtautības.
Interesanti un iedvesmojoši veiksmes stāsti par cilvēkiem no citām valstīm, kuri Latviju uzskata par savām mājām. Intervijas, diskusijas, aptaujas, tas viss tiešajā ēterā. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Mazākumtautības katru ceturtdienu pēc 2013. Projekta finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Mazākumtautības saturu atbild CIA RNR LTD. Radio Baltkom. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова